Labvakar, godātie klausītāji! Skatīt. Jūs klausāties un arī skatāties, pareizi jūs tikko teicu, biedrības latvietis raidījumu būt latvietim. Raidījumā piedalās biedrības latvietis dalībnieks Jānis Saulīts. Labvakar. Mūsu draugs Juris Lapinskis. Vakar. Un raidījumu vada Leonards Inkins. Šai raidījumā mēs neiedosim klausītājiem recepti, ko un kā viņiem darīt, lai viņiem būtu. Es zinu, ka šis jautājums ir ļoti populārs gan tajos raidījumos un tiem klausītājiem, kas klausās Juri raidījumus, gan mūsu raidījumus, kaut gan diezgan bieži mūsu tie klausītāji ir vieni un tie paši, bet tas cilvēks grib dzirdēt, ko tad viņam jāizdara, lai viņam būtu. Tas tā kā cilvēks atnāk pie daktera un sāk. Un stāsta, zini, dakteri, man sāp tur un tur, iedod kādu tableti, lai man vairs nesāp. Dakteris, kamēr raksta recepti, viņam viņš saka, klausies, tu nepareizi ēdi, nepareizi domā, nepareizi runā, nepareizi dzīvo, nepareizi gul, un tāpēc tev sāp, un pret to man tablešu nav. Pacients noklausās un saka, bet tu man uzraksti tableti, es iešu iedzēršu, un viss pāries, un viss beigsies. Līdzīgi arī mūsu raidījumos. Kad mēs klausītājiem sakām, kad jūs nepareizi domājat, jūs varbūt nepareizi runājat, jūs varbūt nepareizi rīkojaties, klausītājs to palaiž gar ausīm, bet viņam vajag tableti. Lai raidījums viņam iedod tableti, kad un kur viņam cikos kas jāizdara, lai viņam būtu. Bet mēs viņam stāstam, bet tev ir jāsāk citādāk domāt, tev ir jāsāk citādāk balsot. Bet kamēr tu skaties to televīziju, klausies tos citus raidījumus, kuros tev visu pasaka, uz kādiem matračiem tev jāguļ, kādas zāles tev jādzer un par ko tev jābalso, un tā jau vairāk kā 20 gadus, un tu brīnies, ka tas rezultāts tev nepatīk. Un mēs atbildi un to tableti nevaram iedot, bet mēs varam varbūt uzvedināt uz ceļu, nu, ko mēs varbūt ne tikai klausītājs, bet arī mēs visi kopā līdz šim esam darījuši nepareizi, ja reiz tās mūsu darbības vai bezdarbības rezultāti ir tik bēdīgs, ka ļoti daudzi simti tūkstoši no šīs valstis bēg. Mani bieži apsūdz un man pārmet, ka es esmu pesimists. Ka es nesaskatu neko gaišu, neko priecīgu, ka es neredzu mūsu neatkarības cīņu un dažādu politisko partiju sasniegumus valstī, ekonomikā, vēl kaut kur, ka es visur redzu kaut ko tādu nepozitīvu. Es gan domāju, ka pesimistisks skatījums uz lietām, tas patiesībā ir patiesas lietu redzējums, ka viņš ir tāds izaugsmes un brieduma piemērs. Nesen, Juris to nezinu, ko es tagad teikšu, bet nesen es no Jura saklausīju kaut ko līdzīgu. Es sapratu, Juris ir sasniedzis nākamo klasi. Viņš ir, vairs nav tas Juris, kurš bija līdz šim. Es saprotu, ka tas nenotiek vienā brīdī un vienā dienā. Cilvēks, lai pie kaut kādas liedzienu nonāktu, viņš briest. Un es sapratu, ka Juris bija nobriedis, un viņš bija saņēmis sevi un no sevis sāka dot ārā zināmu pesimismu devu. Viņš kļuva par līdzīgu pesimistu, kāds esmu es. Jānis mums vēl aizvien ir optimists. Un mēs gribētu parunāt. Un tas mans pirmais jautājums būtu, es domāju, ka es uzdošu viņu Jurim. Un tas jautājums ir tāds, bet tā godīgi atbildēsim. Kā tu domā, vai vispār tam, ko mēs darām, un piemēram šeit, kur mēs tagad rakstam šo raidījumu, mēs maksājam par šīm telpām, maksājam diezgan lielu naudu, mēs veltam savu laiku, mēs taču šajā laikā varējam būt pie draugiem, pie ģimenes, vēl kaut kur, bet mēs atnākam vakarā un sēžam šeit. Vai tas ir tāds mūsu psiholoģiskās īpatnības, mums ir kaut kādi trūkumi psiholoģiskie, jeb kas tas tāds ir, kāpēc mēs to daram? Vai tam vispār ir kaut kāda jēga? Jo kā reiz tu man Jūri piezvani un izteicies tā, ka, nu, ka tie cilvēki jau nenovērtē, ka lielākā daļa nemaz nezin par tiem ieguldījumiem, par tām pūlēm, par to ziedošanos, ko mēs veltam, tam visam, ka viņi pat dzīvo citā pasaulē, viņi pat nemaz nezin, ka mēs tādi esam. Vai ir jēga tā turpināt?
Leonard, es gribu teikt, ka ir jāturpina vēl ar stipri, stipri lielākiem apgriezieniem. Mēs vispirms par maz to daram, ko mēs daram. Vispirms, nu pats pirmais kreņķis, kas ir, ka mums nav masu informācijas līdzekļi. Tādā apjomā, tādā apmērā, tādā daudzumā. Tu saproti, tiem, kas regulē pat laban visas tās lietas pasaulē, nu, tai, godīgi sakot, šiem bagātiem, šiem varas nesējiem pasaulē, šiem globalizatoriem, šiem cionistu mafioziem un visiem pārējiem, viņiem pieder 95% masu informācijas līdzekļi. Es gribu atgādināt to pašu piemēru, kā ievēlēja, kad viņiem vajadzēja, ka bija nošauti 4 Amerikas prezidenti. Nevajag uz tiem tālajiem piemēriem aiziet, bet nē, nu, reāli, ir, šodien mums nav masu informācijas tas līdzekļi. Tas ir reāls piemērs. Tu saproti, tad, kad bija nošauti 4 Amerikas prezidenti. Bet vai ir iespējams, lai mums šie līdzekļi būtu? Nu, tu zini, kas ir. Ja tu esi optimists un saki, ka tomēr viņi kaut kur no gaisa var nokrist. Nē, no gaisa viņi nevar nokrist. Redzi, ir DDD avīze, kādreiz tu izlaidi arī avīzes Latvietis, jā, Latvietis Latvijā un tā tālāk, bet, nu, es rādio Merkūrā cenšos un daru, ko varu, bet ar to ir daudz, daudz, daudz par maz. Es gan gribu pateikt, ka tas nav tā galīgi ne par ko. Tie, kas, tie no 11, pat 12 deputātiem, kas nāca pie mums uz Rādio Merkūru, uz šiem reklāmas raidījumiem pirms vēlēšanās, tikai viens no šiem 11 vai 12 netika Saimā. Tas bija Andris Rubīns. Tāpēc, ka viņš atskrēja uz pusstundu, un aizskrēja. Viņš domāja, ka ar to pietiek. Bet tur ir jāstrādā, tur vajag regulāri, sistemātiski cilvēki ar vienu reizi nesaprot, ko tas deputāta kandidāts gribēja teikt, un arī ko mēs ar tevi esam daudz pārraides taisījuši. Viņi ar pirmo reizi viņi nesaprot. Cilvēki noklausās otrreiz, man ir pat kas klausās, mūsu Merkūra pārraides 3 reizes, noklausās otrdien, oriģināli, kad iet gaisā pa tiešo, tad noklausās sestdienas, svētdienas nakti, un tad vēl svētdienu no rīta. Un katru reizi tas cilvēks, kam interesē viss šīs lietas, viņš izdzird kaut ko jaunu, kaut ko nebijušu, kas viņam atklāja to lietas būtību, jo... Tu saproti, viss ir daudz sarežģītāk. Lai mēs izprastu to, kas pat laban pie mums notiek, 99% cilvēku ar garantiju vienkārši nesaprot, kas pie mums šodien notiek. Kā mēs tiekam apsmieti, apmauti, iznīcināti, kā pa mums ņirgājās, aplaupīti, izvaroti un vēl vairāk. Tu saproti, mūs kā lopu baru dzen. Tā kā tur šajos te Cions gudro protokolos un Tora un Talmūdē pirms tur 4000 gadiem, kā viņiem jau tas ir iecerēts un paredzēts. Tu saproti, lopu bars ir visvieglākais, ko var vadīt. Jurī, tas viss ir ļoti skaista līrika, jā. Bet tā reāli. Līrika, tā ir tā realitāte. Tad redzi, tad, kad šie 4 Amerikas prezidenti, es atgriežos apkārt, bija nošaukti, tad šie žīdiņi sanāca kopā, un sāk apspriesties, viņi saka, paklausies, nošauts, beigts prezidents, taču nevar parakstīt mums to vienu papīrīt, viņiem vajadzēja tikai vienu dokumentu, vienu papīrīt, ko izlaist cauri Amerikā, lai sāk darboties tāds likums, lai viņi varētu drukāt naudiņu. Jo atkal man jāatgādina to pašu, ko es rādio pārraidās. Nevajag, Jurī, liksim mieru Ameriku. Ne Ameriku, te pat Eiropu. Šodien nevajag arī Eiropu. Mēs Eiro lietojam. Kas ir Eiro? Jurī. Eiro ir Žīdu, Rotšildu, bankas. Jurī, mans jautājums bija par kaut ko citu. Mans jautājums ir par to, vai vispār tu saskati tam, ko tu dari. Gan tavam raidījumam, gan mūsu raidījumam, gan tam mazajam cilvēku pulciņam, kas tamlīdzīgas lietas klausās un dara, vai mēs vispār varam ietekmēt to, kas notiek ārpus mūsu loka? Jā, mēs varam ietekmēt, bet ļoti, ļoti nedaudz. Tas nozīmē, ka nevaram. Varam, tikai ar to ir nepietiekoši. Kā tu redzi, vispirms ir 5% barieru. Ja tu netiesi pārpa to 5% barieru, tad nav jau vērts vispārīgi mēģināt. Labi, es pārkvalificēšu savu jautājumu drusku savādāk. Vai tas nedaudz ir tik pietiekams, lai vispār ar to nodarbotos? Redzi, viss sākas no nulles.
nevar būt uzreiz tāds lecis. Pagaidz, mums tas nedaudz jau ir vairāk kā 20 gadus. Nu, vajadzētu taču kaut ko izvērtēt. Mēs varam nokārtot šo jautājumu. Lūdzu, atkal man jāatkāpjas atpakaļ, nesaprotu, ko es gribēju teikt. Ko šie žīdiņi sanākuši, atnāca pie... Klausītājs nesapratīs tevi. Sapratīs. Runā vienkārši. Viņi atnāca pie Vudro Vilsona, jo tuvojās 1912. Gada vēlēšanas Amerikā. Un saprot, atnāca pie Vudro Vilsona un saka viņam, Mr. Vilson, jūs būsit Amerikas prezidents. Vilsons tā jocīgi skatās un nesaprotu, saka, kā, kas es pa prezidents, kas tam man ievēlēs? Mr. Vilson, mēs jūs izvēlējamies, jums nav tiesību atteikt, mēs jums esam pat savu noslēpumu un savus nolūks atklājuši. Nu, bet kas tam man ievēlēs? Ko jūs, Mr. Wilson, neuztraucaties, jūs redzēsiet, jūs ievēlēs. Mums naudiņas pietiksies, mēs uztaisīsim tādu pozitīvisma kampaņu. Tu saproti? Es tāpēc esmu pret šīm pozitīvām domām. Pozitīvisma kampaņa. To mēs nu pat redzējām. Tad, kad bija oranžie tautas partija, atceries, es dienas biznesam pirmajā lapusē lieliem tādiem burtiem, 3,2 miljoni tautas partija iztērējas vēlēšanu kampaņai. Nu, lūk, tautas partija dabūja 17,6% laikam. Šlesers arī 2 miljonus iztērēja un dabūja vēl kaut kāds 7%. Kopā pa 24,5 miljoniem viņi dabūja, tas ir pa kopā pa 5,2 miljoniem, viņi dabūja 24% balsis. Labi, ja? Juri, šo ciparu piesaukšanu tev no baldzāni pielipuši. Nē, es ļaušu atbildēt uz šo jautājumu Jānim, tu neatbildi. Nē, es tūlīt pabeigšu, neuztraucies. Tātad, var sakot, redzi, šo Vudro Vilsons, viņš saka, ka viņš neko nesaprot no tās prezidentēšanas. Viņi viņam saka, klausies, neko tev nevajag saprast, tev būs 100 sekretāri, tev būs 100 padomnieki un ievēlēs tev. Parakstīties tu māk, viņam vajadzēs parakstīt tikai vienu dokumentu par to, lai federālo rezervju banku sistēmu būtu privāta bankas, kā tagad tā privatizēšana, un mūsu žīdu banka, kā tas ir pat laban pasaulē. Un viņiem naudas pietiek, un viņi taisa šīs te priekšvēlēšana kampaņas, kur tu dzirdēji, kāda bija pozitīvisma kampaņa tautas partijai. 6:20 no rīta, 6:40, 7:20, 7:40 un tā dienā vismaz 50 reizes visādi zinātņu, doktori, profesori, aktieri, ārsti, rakstnieki, kas tur mākslinieki, kas tikai tur nebija. Visi izteica tikai šīs pozitīvās domas. Un mūsu tautieši, kad mēneša garumā saklausās šīs pozitīvās domas, tad, kad nāk vēlēšanas, viņš aiziet uz to vēlēšanu iecirkni, un galvā vairs nekas cits nav, kā tikai tas, kas tika reklamēts tik daudz reizes, kas ir šis pozitīvais varonis, šis izcilais cilvēks, ja, kuru tikai jāievēlē, un visi jautājumi atrisināsies. Nu, pēc tam, protams, kad Reps Šeinārs bija dabūjis... Juri, mēs nevaram tik garas monologus. Tas nav monologs. Nu, tas... ļauj arī citiem parunāt. Labi, tas ir tas, kas atspogļo to. Tu man prasī, vai es ir cerība. Es tev prasīju kaut ko citu. Tad es tev varu pateikt īsi vienā teikumā, jo Jā. Tu nebūtu saprats tad, ko tas nozīmēs. Es būtu saprats. Var sakot, ja man būtu tagad 10 miljoni... Bet tev viņi nav. Un nebūs. Nu, tad arī mēs neko neizdarīsim, mēs varam darīt... Tāds jau arī bija mans jautājums. Ko mēs gribam, kā mēs gribam. Tāds arī bija mans jautājums. Ja tie, kas iztaisīs šo pozitīvismu kampaņu, kam pieder mas informācijas līdzekļi, tas arī baldīs, diriģēs, regulēs un bīdīs tādā virzienā, kā vajag. Uzlikt nodokļus vēl lielākus, atņemt pēdējo pensiju, izdarīt visu, jau novesti cilvēku tik tālu, ka tad, kad aplaupīja, atceries, Zatlers, Saima, ministru kabinets, pensionāriem, strādājušiem atņēma 70% pensijas, 186,5 miljonu nolaupīja. Ļausim Jānim atbildēt uz šo jautājumu. Tad tu redzi, viena tantiņa zvana Tomsonam uz Rīgas radio un saka, lai jau valdība ņem to naudiņu, viņiem vairāk vajag, es jau veca, cik tad man palicies dzīvot, es jau kaut kā izvilksu, iztikšu, lai jau ņem. Nu, klausies, pie tādas nostājas, pie tādas izpratnes, pie tā, kas ir. Redz, Mārtiņš Draudiņš, kur es nosaucu pa 2010. Gadu. Juri, piedod, es būšu spiests vienkārši kaut ko darīt. Nu, nevar tu visu raidījumu viens pats runāt. Es negribu visu raidījumu runāt. Nu, nevar, ļauj Jānim atbildēt. Es te visu smeļos gribēju. Tagad Jānis varēs šo lietu apspēlēt, vai ne?
ka Mārtiņš Draudiņš bija... Paklausies, kā atbildēs Jānis, kurš un pamāties no viņa. Kurš uzvarēja gan Saimu, gan valdību un Zatleri prezidentu un atdeva atpakaļ mūsu pensionāriem šo 187,5 miljonu. Tu tagad dari to, lai tā raidījuma nemaz nebūtu. Lai viņš ēteri neieraudzītu. Nevaris tādu raidījumu ēterā likt iekšā. Nu, kāpēc? Tad tas ir jūra monologs, es ieslēdzu kameru, jūras turnanis neliek ēterā. Nu, man nav jēgas tā, tad nesanāk raidījums. Es domāju otrādi, ka jēgas nav, ja es vienā teikumā pateikšu. Jā, mums vajag 10 miljonus, pa 10 miljoniem. Bet viņu mums garantēju. Nav un nebūs. Mēs dabūsim 30-35% saimā. Un ko tu ar to izdarīs? Mums būs vairākums un teikšana. 35% nav vairākums. Mēs dabūsim vēl klāt līdz 51% kaut kādā tā koalīcijā sev piekritēju. Tos mēs varētu dabūt. Tātad atlikt pats vienkāršākais, dabūt tos 10 vai 20 miljonus. Jā, bez 10 miljoniem. Pastāstījāni, kā 3 miljoniem būs. Nekas nebūs. Nu, es domāju tā, ka ievildīšu šurim. Pirmkārt, ja mēs iesim to pašu ceļu, ja mēs atkal rīkosim kaut kādas pozitīvismu kampaņas, kas patiesībā, es uzskatu, ka tā pozitīvismu kampaņa, ko sarīkoja Liepnieks ar Stendzinieku pārī, tā ir kolosāla krāpšana. Tas ir noziegums latviešu tautu, tas, ko viņi paveic. Un tas, ka viņi tur iedabūja saimā pateicoties cilvēku muļķībai un varbūt lētacībai, bet varbūt arī vienkārši nezināšanai. Tas Latviju atsvied ļoti tālu atpakaļ. Gan ekonomiski, gan politiski, gan visādā citādā ziņā. Bet es uzskatu, ka tādu ceļu mēs nedrīkstam iet. Mēs nedrīkstam rīkot tādas pozitīvas un kampaņas cilvēkus piesaistīt uz melu pamatu. Tieši otrādi. Viņi nemeloja. Viņi tikai vienpusīgi tendenciozi runāja. Tie bija meli, saproti, tie bija slēpti meli un tāpēc vēl jau rievīgāti. Ja. Un šādu ceļu iet, ja, meklēt un priekš, kam mums vajadzīgi tie 35% jūras saimā. Bez tiem tu neko nevar vispār izdarīt. Tev atspēlē kā futbola bumba atpakaļ. Kāpēc? Nē. Un atkal tu saki koalīcijas, un tas ir tas pats ceļš, ko reiz jau gāja viena tēvzem un brīvība, ko gāja tagadējā LNNK, un atkal viņi ir tur tajā pašā vietā, kur viņi sāka, un atkal viņi ir vienkārši pakalpot komunistiem, ja, pakalpot vienotībai, kas ir tur tāda sekta. Ja. Nav viņi nekas, neko viņi nav izcīnījuši. Es neredzu. Viņiem neko nevajag izcīnīt. Viņi par šīm ubaga dāvanām, kuras viņam tiek piesiestas no šiem globalizatoriem, ultraliberālistiem, neoliberālistiem. Bet mums jau tās dāvanas nav. Viņi kalpo, jo viņi ir izcīnījuši to savu vietu zem saules, likumdošanā un frontes komandēšanā, un viņi komandē to fronti. Un kamēr tu netiks pie tās frontes komandēšanas, nekas pilnīgi nemainīsies. Te var būt taisnība, tu vari runāt patiesību, cik lielu gribi. Cilvēki nesapratīs, vienkārši nesapratīs. Jo šie saldie meli, viņiem tā patīkās. Viņi ņem pretīm to, kas viņiem patīk. Viņi vēlamo uzskat par esošo. Komerciāli iemesli dēļ var cilvēkiem dot to, ko viņi vēlas. Ja? Bet ja mēs vēlam viņiem labu, mēs viņiem to nedosim. Labi, ir otrs ceļš. Otrs ceļš. Mums ir jāpārņem visi masu informācijas līdzekļi. Tos ir jānoslāpē un masu informācijas līdzekļi. Juri, kāds no klausītājiem vai no skatītājiem, dzirdot to, ko tu tagad saki, viņš uzdos jautājumu, ko mēs nedzirdēsim, bet viņa teksts varētu būt tāds. Juri, vai tu esi pie pilna prāta? Jā, vienmēr. Kā? Vienmēr. Kā un kad tu to izdarīsi? Elementāri. Redzi, ja mums būtu kaut neliela... Redzi, mums ir tāds veidojums, kā Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekli padome. Padome, jā, ir. Un lūk, tad lūk, šajā padomē ir jābūt mūsu cilvēkiem. Kā tu to izdarīsi, lai viņi tur ir? Tas ir jādara politiķiem, mūsu politiķiem. Es nejautāju, kas ir jādara un kā būtu jābūt. Es jautāju, kā tu to izdarīsi? Jā. Kā es to izdarīšu? Jā, kā? To, ka jābūt, ka vajag, mēs saprotam, bet kā? Jāni, tu esi piedalījies tajā procesā, kad šo elektronisko plašsaziņas līdzekli
Nacionāla elektronisko plaša, Nepal viņa saucās. Ja? Kad viņu ievēlē iepriekšo reizi, tu esi redzējis? Es biju Saimā tai reizē, sēdēju. Nu, tur noteikti nekas labs nebija. Nē, ja, tur bija kandidāti. Pakti tā padomi jau ir pagaidi, sapūst caur. Pagaidi, caur. Kāpēc sapūst? Tur bija kandidāti. Kandidātiem bija katram savs redzējums, katrs to redzējumu cēlās kājās no krēsla un izstāstīja, kā viņš redz, kādiem jābūt ir plašsaziņas līdzekļiem Latvijā, kā viņiem jādarbojas, ko viņiem jāatspoguļo. Jauki. Saimes deputāti izklausīja, tur bija kandidāti, kādi 10 apmēram. Viņus visus izklausīja un tad bija Saimā balsošana. Atkal tie paši deputātiņi, tātad savējos deputātus ir jādabon. Bez tiem nekas neiznāks, jo deputāti pacel rociņas vai tur nospied tās poziņas un izvēlēja Dimantu, Aju Duļevsku, atceries Dainim Jartānu no Latgoles rādīja, jo redz, viņš ir labi kalpojis brīvajā Eiropā, tad to Zviedri films, kas taisa, jo viņu redzējums patikās. Tur bija gan Mūls Ivars, man liekas, ka pretendēja Ilmārs, un, bet viņš bija tehnisks cilvēks, viņš tur tā konkrēti runāja, viņam nebija tie sapņainie redzējumi. Un ievēlēja šos piecus, kuri pat laban ir. Nu, tagad ir viens palicies, kā tu redzēji, Dimants izpelnīja neusticību, viņš no priekšnieka tik noņemts, Aija Duļevska pašlaik izpilda priekšnieces vietas izpildītāji, Zviedrs ir savas filmas visas aizlaidis, grīstēs darbs viņam aizgājis, viņš negrib vairāk ņemties, nu Mjartāns vēl tur tam nav ko darīt, tas dienders no brīvās Eiropas, saprot, tagad ir ticis pie kaut kādas naudiņas un viņam tas Latgoles rādio un vēl kas tur, un viņš tur no arī savu redzējumu, savus plānus realizē. Labi, kungi! Ar to mēs varbūt to, šī raidījuma to pirmo daļu varētu arī beigt. Tikai es pateikšu, atļaušos vienu teikumu, pateikt tādu, ka es ceru, ka jūs neesat tik naivi un jūs nedomājat, ka tie cilvēki tajā zālē sēdēja, paklausījās šo kandidātu redzējumus un atbilstoši tiem redzējumiem arī par viņiem nobalsoja. Šīs kandidatūras tika izskatītas jau iepriekš, tas jau iepriekš bija saskaņots, kurus iebalsos, kurus neiebalsos, tas saraksts jau bija iepriekš zināms. Un tas pārējais bija tāda formalitāte priekš tiem, kas vēl tādi diezgan gaiši un naivi domā. Tagad aiziesim nelielā pārtraukumā un pēc brīža atkal atgriezīsimies. Trebēja bez vēja. Nevienu atrīsēja sirds, laimes jausmā spēja. Plūts ar laka pīpeni, nevēdīgi sviedā. Likās mirkli pasaulē, līdzīga šim ziedā. Smaržot sāk tīrumi un drubas, sveicot to, kam jāpienāk, vēl par tuvu tuvāk. Plūts ar laka pīpeni, nevēdīgi sviedā, likās mirklī pasaulē, līdzīga šim ziedā. Pusē saunā apšu birs, spēju vētru zinot, sadēk tautā pīpenē, kādu vārdu minot. Plūts ar roka pīpenī, nebēdīgi sviedā, likās mirklī pasaulē, līdzīga šim. Yeah.
Mēs atkal esam atgriezušies studijā, un mēs turpināsim pagaidām neauglīgo diskusiju par to, vai tam, ko mēs daram, ir kāda jēga vai nav, un vai ir kāda jēga vispār tādā pašā garā darboties un turpināt. Juris uzskata, ka jēga ir, ir, ka jācīnās ir. Tikai 10 reizes par mazu. Pagaid, nu, Juri, ļauj man pateikt vismaz, ja? Ka jēga ir, ka jācīnās ir, atlicis tikai tāds nieks, dabūt tos pārdesmit miljonus, kurus viņš arī pilnībā saprot, ka mēs nedabūsim nekad, bet vienalga jēga ir. Tad pasaka man, kāda jēga ir, ja ko 20 miljonu nebūs? Klausies, es neesmu sīkmans, un es ceru, ka es dabūšu. Ā. Redzi, tas ir viens. Nu, pa 10 miljoniem... Bet mani nepārliecina arguments, pagaidi, es ceru, ka es dabūšu. Pagaidi. Tu varētu pastāstīt, kā tu viņus dabūs. Pagaidi, par... Nu, es jau pateiktu, es varbūt, ka van koinā dabūšu. Jā, a varbūt, ka tad, ka tu viņus dabūs, un tie tev pretinieki zinās, kā tu viņus grasies izmantot, varbūt, ka tev viņi vienkārši atņems viņus. Viņi nevar viņus atņemt. Tad viņi varbūt tev nošaus. Varbūt nošaus man. Un tad viss atkal būs cauri. Nu, labi, nu, protams, nē, nu, mēs visi nomirsim. Tad ja vispār nav nekāda jēga piedzimt, lai pēc tam mēs nomirstu. Vai ne? Tad spriedis tā. Nē, es gan tā nedomāju. Mums šeit ir kāda ir jēga? Dzīvei katram uzdevums radīt pēcnācējus, nodrošināt savus pēcnācējus, izaudzināt gudrākus par mums. Iestādīt koku, uzcelt māju. Nu, tās ir tādas detaļas, tās ir sīkas vienības. Tur nosis čūsku, nevajag sist, vai ne, un koku iestādīt. Nu, mēs tādam, es esmu daudz kokus sastādījis, nu, bija tie arī sīkas vienības, vai ne. Tas nav galvenais, ir jāizdara kaut kāds lielus darbus. Bez ironijas. Lielus darbus. Bez ironijas. Mēs jā. Šeit sēžam šodien 2016. Gada decembrī šeit Biedrības Latvijas studijā, rakstam šo raidījumu, un esam emocionāli un iekustināti un ieinteresēti, un es gribu tādu tagad saprast, tagad mēs šo raidījumu beigsim, un kas man jāiet ir darīt, nu es arī gribu to tableti tagad, es tikai sapratu, tā tableta tomēr kaut kur eksistē, bet tā mēģina divos teikumos pateikt, divos lai es neaizmirstu, par ko ir runa vispār. Nu ja tu gribi divos, es tev varu divos pateikt, mums ir, jā, no, mazliet lētāks plāns, var sakot, mums ir jādabon atļauja raidīt dabā. Juri, jūs sarunāsim, ka šajā raidījumā vairs nelietosim tādus vārdus. Jādabū, jāpanāk, mums vajag, bet runāsim konkrēti. Kā, ja tu saki, ka nevis, nesaki, ka jādabū, saki, kā tu to izdarīsi, lai to varētu dabūt? Es izdarīšu. Mums jau tagad ir raidītais gatavs, mēs varam raidīt 20 programmas gaisā. Un redzi, dab, Rīga sāk raidīt visu savu 6 programmas dabā. Juri, jautājums bija, kā tu to izdarīsi? Nu, izdarīšu, sāksim raidīt dabā. Es darīšu viss, kas ir jādara. Tu raidīsi nelegāli? Tu zini, mēs varam arī pat nelegāli raidīt, jo mūs neviens nevar noķert. Mēs mākam noraidīt tā, ka mūs nevar noķert. Kad un kur man jāieslēdz kāds radio, lai jūs varētu dzirdēt? Redzi, ir atkal vienīgā problēma, ka nav šie ciparu uztvērēji, šis dab plus uztvērēji nav. Aklajiem uzdāvināja zviedri 300 uztvērējs, 300 aklie, nu, no Juguls tur neredzīgo biedrībā, kas ir. Viņiem pa 7 eiro dabūja jauns uztvērējs. Juri, tā tad uztvērēju nav, klausīties nav ko, dzirdēt nav ko un tukša runa. Kāpēc tukša runa? Mēs visa Eiropa šodien lieto dab plus... Es nerunāju par visu Eiropu, es runāju par konkrētu Latviju. Mūsu konkrēt... tumsonības pēc mēs sēžam vēl tikai uz to FM. Jā, mēs varam 20 kārtīgi pēc. Lielāku jaudu mēs pūšam gaisa un vienalga nevam apraidīt visu Latviju. Mēs te raudam, ka tur uz robežas Baltkrieviju, Krieviju neviens nedzird vai Rīgu un domā, ka Latvijas prezidents ir Lukašenko. Juri, kad, kur un kā tu izdarīsi, lai būtu? Mēs jau raidījām, jau svētdien, pirmdien mēs jau raidījām. Labi, tu sāksi jā. Raidīt. Un cilvēciņ jau, kam ir cipar uztvērēji, jau sadzirdēt, domāju, no, ka septiņas rīdes programmas. Juri, mēs Merkuru noraidījām. Juri, noteiks brīnums. Tas nav brīnums. Nu, ļauj taču citiem arunāt. Noteiks brīnums, tu sāksi raidīt un tālāk. Tad mēs vismaz varēsim sākt skolot šos cilvēkus lielākā skaitā nekā šodien. Kā tu vari skolot to, kas negrib tevi dzirdēt? Tu zini, ir ļoti jocīgi. Es vairākas cilvēks dzirdēju, es to Lapiņsku nevaru ciest, bet klausās.
Nu, tas taisnība. Nu, tas taisnība. Dikti jocīgi. Tā gan ir. Es taču redzu, pēc internetā es varu redzēt, tur jau rāda, visi, kuri pieslēgušies. Man ir viss lielākais klausītājs skaits. Vai patīk, vai nepatīk. Nu, es cenšos. Nē, pagaidu, te iesmu tā, tātad notika brīnums. Tas Juri... nebija brīnums. Reāla darbība, normāla. Notiek brīnums, Juris sāk raidīt un visiem apskaidrot prātus. Jā. Tad nākamais solis ir tāds, ka visi paklausījušies Juri, uzzinājuši, kāda ir patiesība, ko tie visi dara. Tad viņi zinās, par ko vēlēt, vēlēšanās. Aha. Un tad viņi novēla par ko? Nu, par to, ko jūs pateiks. Par to, ko vajadzēs. Un tad šie ievēlētie deputāti darīs ko? To, ko vajag darīt. Aha. To, ko vajag darīt kam? Mums. A kā tu viņus piespiedīsi? Man viņus nevajag piespiest. A viņi paši no sirdsapziņas? Jā. Aha, skaidrs. Jā. Un tādā veidā? Jo es nemeloju, es atklāju patiesību, jo 99% cilvēki nezin ne mūsu vēsturi, ne patiesību, ne patiesos iemesls, cēloņus, viņi vienkārši nezin. Un tad, kad es viņiem izstāstu un atklāju, tad ir lielas acis un izbrīna. Kā tā? Tik vienkārši tas izrādās. Un es to nezināju, jā. Aivars Brīska pie mans bija rādio, ja? Gribēju uztaisīt raidījumu, nekas mums nesanāca pirmajā reizē. 4 stundas es viņu mācīju tā vietā, skaidroju, saliku visu to puzli tā pa plaukciņiem. Un tad Aivars Brīs teica, ka man esot jāiet par skolotāju tiem vēstures profesoriem, kuri stāsta gan zin daudz faktus, zin daudz visu ko, bet nekādīgi nemāk to puzli salikt kopā. Juri, tam es piekrītu. Tavām prāta un runas spējām es pa to nemaz neapšaubu viņus, jo savādāk es to nebūtu aicinājis uz raidījumu. Protams, ar to viss ir kārtībā, bet tātad notiek brīnums, Juris sāk raidīt pa visu Latviju dabā, cilvēks apvērk dabu uztvērējs, paklausās Juri, saprot, par ko ir jābalso, iebalso to, ko Juris pateica, un tie deputāti, kurus Juris pateica, tie dara to, ko vajag. Es arī deputātu saudziņu. Jā, bet es pareizi pateicu. Un skolu, jā, Juri, pareizi pateicu. Ko tu, Jāni, par to domā? Nu, vai tas tik... Optimistisks neesi. Nē, tu neesi tāds diplomāts, ja? Tu esi tāds kašķis kā es. Tu pastāsti, kur viņš kļūdās. Varbūt viņš kaut kā kļūdās. Varbūt, ka viss ir pareizi. Nu, es domāju, ka tas darbs, ko dara Juris, tas ir vajadzīgs un... Neizvairies no atbildes. Tā viņam arī jābūt. Jā, bet tu pastāsti par to skējumu, kā tā valsts mainīsies. Un valsts mainīsies, tad jau būs tie klausītāji. Protams, tur tev ir taisnība. Bet mēs vienojamies, ka mēs neizmantosim tādas, kā etniciskos vārdiņus, ja būs. Viņiem ir jābūt. Nu, protams. Nevari ārstē cilvēku, kurš to nevēlas, pilnīgi pareizi, bet Jāni, var jādomā. Arī, var arī. Tad, kad viņš 10 reizes... Juri, mēs ļāvām tev, tagad ļauj Jānim. Jā, un tāpēc ir, jā, tā kvalitāte varbūt varētu būt labāka. Tā raidījuma kvalitāte, tur tās intereses, kā saka, tādas plašākas varētu būt, bet tas noteikti ir vajadzīgs, jo... Jā, nekāpēc tu izvairies no atbildes. Es tev pastāstīju. Tātad notiek brīnums, Juris sāk raidīt pa visu Latviju dabā, cilvēki sapērk cipar uztvērējs, klausās šos uztvērējs, uzzin, kāda ir patiesība, iet nobalso par tiem spēkiem, par tām partijām, par tiem deputātiem, kurus Juris viņiem ieteica darīt, un tagad šie ieteiktie Jura deputāti maina likumus, izdzen okupantus, atjauno Latvijas valsti, sauc atpakaļ tos, kas ir aizbēguši no Īrijas un no visurienes, un mēs sākam jaunu skaistu dzīvi. Vai tas ir reāli, es tev jautāju? Nestāst, ka Jūra raidījums vajag. Viņas vajag, es zinu. Mazā mērā droši vien. Mazā mērā droši vien. Kas tas ir? Drusciņa stāvoklī? Nē, nevis drusciņa stāvoklī. Protams, kad vienā dienā tas nenotiek. Jā. Ne? Kad, teiksim, cik gadsimtos? Rītā mums ievad, teiksim, tos dabu uztvērējus. Nu, būsim reālisti, cik Jūri un gadsimti palikuši. Mēs pēc mēnesi to darbu izdarīt. Dabojam, ja, visas, un tad sāks tā digitāla apraides sēra, un tad uzreiz tas mums, kā saka, izmainīs visu politisku situāciju. Nu, tāda tā sekvence nebūs noteikti. Bet, nu, kā tu domā, vai šo digitālo apraidi neizmantos arī tie, kas negrib to, ko grib Juris?
Un vai viņiem nebūs drusku vairāk naudas, drusku vairāk talanta, drusku vairāk iespējas, un vai viņi vienkārši nepārklieks viņu? Būs un pārklieks, bet ir jācenšas darīt tā, lai tie cilvēki... Ne, es saprotu, ka jācenšas, bet vai tā būs vai nebūs, ka viņi pārklieks? Es jums varu pastāstīt. Nē, pārklieks. Es jums varu pastāstīt, redziet. Tu jau nevari aizpāst cilvēku muti, kas kliedz... No Jūriem nevar aizpāst muti. Man nevajag muti aizpāst. Redzi, ja Merkurs būtu pat laban FM-a, mums būtu vislielākais klausītājs skaits. Tas ir pirmais. Otrais, man ir vēl, es varu izstāstīt to plānu, ļoti elementāri. Jā, to tabletu vajag cilvēkiem, vajag tabletu. Vajag, redzi, jā. Pat laban, godīgi sakot, nu, ir cilvēki, kas klausās Latvijas Rādio 2. Nu, es to nepārtraukto monotono ļurināšanu vairs ciest nevaru, tik vienveidīgi, bet nu viņi klausās, viņiem patīk, un viņi savās jaunības dienatni un klausās tikai to. Ir cilvēks, kas klausās tikai blūzu. Blūzu, ģitāru, viņi tādi melanholiski un klausās. Cilvēki, kas klausās tikai operu, mīļi, operas klausās. Ir, kas klausās rock'n'rollu, ir, kas klausās country muzīku. Tad redzi, tad, kad es paklausos Rīgas raidītājus visus sešus, man tur vispār pat 1% nav ko klausīties. Bet Rādio Merkur, man tūkstošiem cilvēki teikuši, kur jūs tik labu skaistu muzīku? Nu, vienīgais ir problēma, ka viņu švaki dzird, tu saproti, Rīgā, kuri trolejbus vadi tramvai, viņi vispār nedzird, ja? Kur biezās dzelzbetona mājas, un mums tikai 1 kW raidītājs, mums atkal vairāk nav nauda, nu, raidīts mums lielāks, bet mēs nevaram atļauties vairāk elektrību tērēt. Ciparos mēs varēsim noraidīt 20 dažādas programmas, tas ir tajā DAB plus sistēmā, ja? Un pa vienu kanālu laidīsim vācu šlāgri parādus, jo tam ir mīļotai Latvijā ļoti daudz, un neviena cita stacija neraida viņus. Pa vienu stacija raidīsim tos mīļos latviešu, ko Latvijas Rādio 2 un vēl smukākus latviešus. Pa trešo laidīsim country, pa ceturto rock'n'roll, pa piekto blūzu, pa sesto opermīļus, 20 kanālu mūsu rīcībā. Es tagad, mēs jau pieteicamies, Rīga uzlika raida savus 6 programmas, un 10 kanāli ir tukši pat laban. Tērē maksā pa elektrību, pa tukšu, jo ar to pašu elektrību, ar to pašu raidītāju, ar to pašu antenu var noraidīt 16 programmas, tāds viņam modulators. Nu, mēs varam visu 20 uzlikt. Un tas cilvēks, kurš klausās to country muzīku, vai tos latviešus, vai tos, viņš ieslēdz un tanī starpā mūsu raidījums, arī būtu latvietim raidījums, vispār jūs mēs saliksim secīgā kārtībā. Teiksim, tie country programmā no 6 līdz 8, rock'n'roll programmā no 8 līdz 10, nākošie latviešu programmā no 10 līdz 12, un šitā cauri dienu. Ja cilvēks grib dzirdēt kādu nopietnāku vārdu, jeb klausīties izglītojuši pārraidus par mūsu problēmām un notikumiem un visu pārjo, mūsu komentārus, jo man nāk pietiekoši daudz, man vismaz 15-20 deputāti no šodienas Saeimas pie mums rādio nāk, jūs nāk regulāresiet, mums daudzi profesori, zinātnieki, gudri cilvēki nāk, rakstnieki, dzejnieki stāst un runā, un tomēr es domāju, ka skaidrību mēs lēni, bet noteikti mēs ieviešam cilvēku prātos. Tikai vienkārši viņiem nav pieejams tas, tik švaki dzird un tādā kvalitāte, nu, ka negribas tos pļerksus un trokšņus un šņācienus klausīties. Ja mēs pasniegtu tādā kvalitāte, visām pārējām stacijām vairs nebūtu klausītāji. Tāpēc viņiem tādas bailes ir vienkārši no mūsu, Merkur no mans. Jā. Tāpēc pat laban Līdakas murgojumu, Guntas Līdakas, kas ir Latvijas raidu organizācijas savienības asociācijas priekšsēdētāji. Nu tādas muļķības, viņi taču nezina, nekas ir frekvence, nekas ir viļņgarums, viņi nezina, kas ir rādio vispār, bet viņa ir tā, kas regulē un pateiks, ka mums šī digitālā apraida nav vajadzīga. Nu pilnīgi ir plānprātiņi, es citu neko nevaru pateikt. Aprobežotu tumsoņu bars. Nu redzi, Juri, tur jau tā nelēma, kad televīzija mums tika ieviesta ar lielu krāpšanos un kas beidzās vēl nē. Ar tiesas procesu, nē. Kurš vēl tagad nav beidzās. Nē, Jāni, pa televīzija vienīgā problēma, ka viņi gribēja naudu pelnīt. Šķēli gribēja nopelnīt lielo naudu un tāpēc uztaisīja bloķēt ir tikai ar koda karti. Bet šo DAB rādio bez kādām kartēm klausies kā parasto rādio.
Jā. Jā, tieši tā. Es un nevar nobloķēt. Lai cilvēki nevar asociācija ar jā. To, ka viņš atkal mēģina atkrāpt. Jā. Viņš nevajag krāpt, es viņam gribu pasniegt to, ko es varu iedot. Es varu noorganizēt 20 dažādas mūzikas programmas un visus raidījumus izlaist cauri dažādos laikos, visu dienakti cauri, ka tu jebkurā laikā, kad tu ieslēdz rādio, nu tikai tev vajadz, ja tu gribēsi dzirdēt mani tur. Tad tev būs jāpārslēdz vienreiz uz 10. tanī laikā uz 15. kanālu. Un es, tas raidījums ies atkārtojumā tur. Ne tā, ka visos uzreizi. Vai ne? Bet tas, kas grib klausīties muzīku, ja viņš nevar tanī laikā, viņš tagad vienkārši pabraucos klik līdz 20 aizskait, un noteikti vienā viņš trāpīs, ka ir būs raidījums, vai būs latviecim, vai gaisas pils, vai vēl kas nesim. Un tā tālāk, tu saproti, cik jocīgi. Un tu jau nesaproti to kopiju apjumu. Ja pat laban Rīgā uz FM, tas ir no 88 līdz 108 MHz, var izvietot nu, 30 radiostacijas. Vairāk nav vietas vienkārši. Aizņem tik daudz. Tad šajos ciparos mēs varam izvietot 800 dažādas programmas. Vispirms diapazons ir 2,5 reizes platāks no 174 līdz 240 MHz. Ja? Tas ir viss tā televīzijas tur augšā, kas bija tie televīzijas kanāli, 12 kanāli. Tas viss tagad atdots ir radio raidīšanai, priekš šī Digital Audio Broadcast Plus. Ne? Tā. Šie muļķīgie raksti, ko avīzē ierakstīts internetā, bija, ka Lietuva un Igaunija ir atteikusies no šī tehnoloģiskā brīnuma. Tas nav nekāds ne tehnoloģisks brīnums, nekas. Tas ir vienkārši tehnikas progress šodiena kompjūteru tu lieto. Nu, praktiski kompresētā veidā viņš noraida paketē saliekot, efektīgāk 20 reizes izmanto elektroenerģiju un jebkurā vietā tu var dzirdēt. Pie tam nevajag šos retranslātorus. Mēs varam uzstādīt uz to pašu frekvenci pa visu Latviju. Vienā Kārsavā, Balvos, visur, tur pietiek, ka 10 vatu raidītāji, tik cik viena ekonomiskā lampiņa tērē mums pietiek gaisā tik palaist, un visa Rezēkne ir nodrošināta ar visām 20 šīm programmu, ko mēs raidam. Un ja vēl citi arī raidīs tos kanālus, tur ir 40 kanāli iespējami, un katrā pa 20 programmām, tas ir 800 programmas, klausies, nomaldīties tur var. Nu, bet tur gan ir ļoti vienkārši. Tur ir līdz 13 ir tie kanāli, Rīga raida tagad 12D, mēs raidīsim 13B. Juri, bet nav jāsagaida ciparu radio. Ir internets, ir YouTube, viss kaut ko var likt iekšā. Bezcerīgi. Visi var skatīties. Bezcerīgi. Un pareizi tu saki, bezcerīgi. Kāpēc? Un vai nebūs tik pat bezcerīgi arī tavs ciparu radio? Nē. Redzi, vispirms, internetā man ir ļoti daudz draugu. Man muzikas mīlētāji. Tūkstošiem cilvēku vēl, no veciem laikiem. Satiek man vienalga uz ielas trolejbusā, kur, nezinu, kādās sapulces sanāksmēs. Juri, vai tev nav pat tā skaistā muzika, ko es klausījos? Man tās lentas ir beigtas, un vai tu nevari man ierakstīt? Es jau prasu, nu liec internetā uzliec. Tu zini, ka šī, vispirms viņš nevar atcerēties Freddie Quinn, kur šeit Rīgā bija, tas cik vienkārši. Bet lai te internetā tu dabūtu viņu, tad tev vāciski pareizi ir jāuzraksta Freddie Quinn. Viņš raksta to Quinn kā Quinn angliski, kā Anglijas karaliene, ja? Un viņš meklē pa visu to internetu, un viņš to Freddie Quinn tur nevar dabūt nekādīgi. Internetā ir miljardiem adrešu, miljardiem. A šeit būs tikai viņi zina, ka 13B kanālā skan pasaulē skaistākā muzīka, un viņam neko citu nevajag. Uz to kanālu ir uzlikts, un viņš tikai pārgriež, kur viņš tagad grib. Vai tos latviešus, vai tos šlāgeri tagad viņš grib. Tur visu dienu un naktī skanēs tikai šlāgeri vienā tajā kanālā. Vienā skanēs blūzi tikai. Un tagad viņam šlāgeri aplikuši, viņš grib blūziņas paklausīties, jeb operu. Lūdzu, klausies, klik, 13. kanālā tas, 18. kanālā tas. Un viss. Un cauru dienu, tu vari kabatā nēsāt, to internetu, jā, mobilā telefona, maksā. Es jau gribēju, mūsu Merkūres, es pasūtīju, klausies, mēnesī man sanāca jau 50 eiro apmēram. Es maksāju pa šo to viedo telefonu, es maksāju pa internetu, ar tiem internetu 50 mega, vai tiem man nepietiek apjom, tas pietiek tur 10 minūtēm, es to savu rādi varu paklausīties mēnesī.
Ak, gribi bez izmēra internetu, nu tad 15 vēl piemaksā klāt. Nu es piemaksāju, ko pa sanācu 50? Nu pa 50 klausīties, tu zini, es neklausīšos. Un mums, diemžēl, visiem mūsu kandidātiem, ko mēs gribam, viens ir, mums ir jāraida, un otrs, mums šos rādi uztvērēs ir jānopērk vienus desmitiem, 100 000 no ķīniešiem, lēti visu veselu vagonu kaut ko, ja? Un kādos pasākumos mēs viņus varēsim dāvināt, jeb pa lētu naudu, teiksim, pārdot, ja? Un tā tālāk, lai visiem cilvēkiem būtu, lai viņi varētu dzirdēt normālu mūziku un normālas domas. Zini, Juri, klausītājs ir interesants. Viņš noklausīsies to, ko tu tikko teici, un tad viņš viens otram stāstīs. Juris teica, ka būs pavelti, un būs ļoti pārsteigt, ka nebūs vispār, vai būs pa naudu jāpērk pašiem. Nu, Juris neapgādās. Visiem nebūs pavelti, visiem nebūs. Kas var nopirkt, mēs neesam tik bagāti. Jā. Bet mēs taisīsim akcijas, mēs kaut kādās, tur teiksim, sanākšanas reizes, taisīsim konkursu, dāvināsim, redz, akliem vien, kaut kādi zviedri uzdāvināja 300 dab plus uztvērējus. Viņiem jau ir mājas. Bet varbūt, nu, tu, Juri, pastāsts mums lietiņi, nu kāds tīri dabā izskatās? Kāds tas uztvērējs izskatās? Kas tāds pats kā tāds vispārēji. Tāds pats kā visi pārie. Tāds, ne, tā pilnīgi visu veidu. Gan tāds, ko tu kabatā var iebāst, maziņš tāds kā pāris sērkociņu kastītes kopā. Nu, tur tikai tas skaļurnīts, protams, tur nekāda kvalitāte, nekāda zemie toņa, nekas. Ir mazliet lielāks, tā kā selga, banga un gauja atceries bija. Ir tāds kā spīdola un ir arī kārtīgs mājas kombains, un tu var piesliekt visu to mazo kastīti pie riktīgi pastiprinātē un palaist ar pāris kilovatiem mājās. Super kvalitāte bez mazākām problēmām. Jebkurā brīdī līdze viņš var būt Latvijā, jebkurā vietā viņš skan. Cauru dienu nakti bez mazākām problēmām. Mani sauc Leonards Inkins. 2012. Gadā Izraels vēstniece uzrakstīja vēstuli Aināram Dimantam. Rezultātā slēdza mūsu raidījumu Tēvijas laikmets. Pēc raidījuma slēgšanas šo vēstuli es publicēju internetā, par ko pret mani drošības policija ierosināja krimināllietu. Lieta nonāca tiesā. Un nu jau ir bijušas 8 tiesas. 3. Pirmajā instancē, 2. Rīgas apgabaltiesā, tad augstākās tiesas senāts un tad Rīgas apgabaltiesas krimināllietu kolēģijā. Man ir 3 attaisnojošas spriedumi, bet neviens no viņiem nav stājies spēkā, jo prokuratūra nemitīgi pārsūdz. No dzīves vietas maiņas ietaupītā nauda nu ir beigusies, un es lūdzu jūsu palīdzību. Es zinu, ka tie nebūs 1000 un diez vai pat 100, bet arī mazām naudas zīmēm manā lietā ir liela nozīme. Ja nevari ziedot, tad pārsūti šo video citiem vai ieliec sava profila albumā. Paldies! Es domāju, ka tās lietas nemaz nebūs tik vienkāršas un tik rožainas viņas nebūs. Es domāju, ka tam, ko Juris dara, tam, ko mēs šeit darām, tam, ko mēs visi darām, tam, ko arī klausītājs dara, ir pietiekami daudz pretinieku, un viņiem ir pietiekami daudz instrumentu, ar ko mūsu vēlmes, mūsu darbus piebremzēt, ierobežot, un nemaz tik viegli tā nebūs. Nemaz tik viegli nevarēs pārliecināt, un tā nākamā lieta ir tā, ka nav jau nemaz tik daudz cilvēku, kas to patiesību grib zināt un kas viņu grib dzirdēt. Ja jau būtu šo cilvēku tik daudz, tad viņi sen lasītu ļoti lielā skaitā arī
laikrakstu Latvijas Latvijā, kurš vairs neiznāk, vai lasīt ļoti lielā skaitā DDD, un laikraksts būtu ļoti lielā tirāžā, bet kā mēs redzam, nekā tāda nenotiek. Cilvēki vienkārši nemaz negrib neko zināt, pat ja viņam pavelti piedāvā. Es esmu piedāvājis, laikraksts pavelti cilvēkiem dalu un dod, ja? Viņi nemaz negrib pavelti ņemt. Pavelti viņam nevajag. Tas viņu apgrūtina, tas ir pilnīgi nevēlamas lietas viņa dzīvē, viņš to nemaz negrib zināt neko. Tā kā ar šo mēs varbūt beigsim šo raidījumu tematu, šo varbūt nevisai veiksmīgo tabletes meklēšanu par to, ka kas mums un kādā veidā būtu jāizdara, lai mēs kaut ko varētu panākt, lai klausītāji paši izvērtē, cik tas ir reāli un cik tas ir nereāli. Priekš tam jau mēs runājam un priekš tam jūs klausaties, lai mēs kopā kaut kādu risinājumu atrastu. Šis gads nebūs beidzies. Un nāks nākamais gads. Ir cilvēki, kas tic dažādiem tur gadiem, kaķiem, čūskām, pērtiķiem. Ir cilvēki, kas tam visam netic, bet mūs tas nākamais gads jau patiesībā sagaida ar diezgan lieliem satricinājumiem. Mēs vēl šobrīd šī raidījuma ierakstā laikā nezinām, kā beigsies viss tā nodokļu politika. Un kas nu kā tur būs, jo tiešām ir ļoti, ļoti daudz uzņēmumu, ir sevišķi sabiedriska organizācija, kuras vienkārši būs jālikvidē šī iemesla dēļ, ja viņas tos nodokļus tādas uztaisīs un tās lietas. Tāpēc parunāsim par to, varbūt par to, kas mūs tā teoretiski sagaida nākošu gadu. Nu, mēs precīzi nevaram uzminēt un zināt, bet un tomēr, kas mūs nākošu gadu sagaida? Kā tu domā, Jūri, kā mūsu dzīve mainīsies ar 1. janvāri? Ar 1. janvāri nemainīsies nekas vispār. Tas, ko mūsu valdība dar, ir pilnīgas pupumizas, pilnīga iztapšana šiem ultraliberāļiem un globalizatoriem. Viņi burtiski lien vienā vietā bez ziepēm iekšā un cenšas viņiem pakalpot, lai nu dabūtu vietu. Bet kāpēc tu saki mūsu valdība? Tu asociēji viņu ar savu valdību, kad kā viņi būtu tavējā? Nu, tā ir Latvijas, nu, mēs pie Latvijas esam piederīgi, citas valdības mums vienkārši nav, ja mēs varētu uztaisīt kaut kādu ēnu ministra kabinetu vai vēl ko, bet tas būs nelikumīgs veidojums un viss, tā ir tāda valdība, kāda mums ir. Un viņa neko nemainīs, tikai ar vien vairāk vēl žmieks un žmieks, vēl vairāk cilvēku bēgs prom. Es atsakos strādāt vispārīgi, tāpēc, ka es nemaksāšu nodokļus, jo šie nodokļi... Tagad tu jau var strādāt un nodokļus nemaksāt? Nē, mēs pat labam maksāju tiesas izpildītājiem, maksāju vēl sodu, ko man uzlika pa laikā, neiesniegtu deklarāciju par 2011. Bet tu pats vainīgs pārkāp likumu? Es nevarēju, ja es būtu varējis, es būtu to izdarījis, bet es nevarēju vienkārši fiziski to izdarīt, bet diemžēl es netaisnošos tagad. Tā. Un redzi, un ir jānonāk vēl līdz zemākam punktam. Mūsu vienīgā cerība, ka patiešām sagrūs visa šī te zelta buļļavara, jo viņa šķobās, ļogās, līgojās un grīļojas un pilnīgi nestabil stāv. Tur ļoti maz ko vajag. Ja Amerika savu dzīvību uztur tikai uz jauniem iekarojumiem, uz jaunapgūstamajām zemēm, kur viņi vēl kaut ko var nolaupīt, sev pakļaut un izmantot sautīgos mērķus. Un turpina drukāt vēl šo naudiņu un dzīvot uz parādu. Nu, paskatīsimies, ko 20. Ja 22. Datumā, kurā, kad Trumps stāsies pie stūres, vai viņš atļaus, jo redzi Kennedy, par ko nošāva. Kennedy nošāva, ka viņš 1963. Gadā, uz 50. Gada dienu, kad tika parakstīts Woodrow Wilson, kad parakstīja par šo naudas drukāšanu likumu, ja? Kennedys ar 4. Jūnija likumu 63. Gadu numuru 11.110 atcēla šo likumu. Nu, un ar ko beidzās, žīdiņi nevarēja šo naudu drukāt federālās rezerves, un 22. Novembrī Kennedy nošāva. 4. Decembrī būtu bijis pusgads, un tā nebija pat dienā, kad Kennedy nošāva. Lyndons Johnsons, kurš bija viceprezidents, šo likumu atcēla, un šie noziedznieki sāka atkal drukāt šo naudiņu, un drukā faktiski vēl šodien. Nu šodien cipar formā kompjūteros, tagad viņiem 1 miljārds šurp turpī, burtiski sīka vienība, bet šī sistēma nevar bezgalīgi turpināties, viņa brūk ļodzās, un viss šīs ekonomiskās krīzes, un viss pārējais, tas viss ir saistīts kopā vienā veselā. Un es ceru, ka nākošajā gadā šī visa sistēma sabruks. Un tad mēs jau esam par mazu, lai kaut ko izdarītu, bet tie, kas ir par mums ievērojami lielāki, poļi, 40 miljoni, ungāri, tur 15 miljoni, pasties daudz valsts ir, kuras vēl arī gudrie cilvēki saprot, cik noziedzīgi ir visa šī gan ekonomiskā, gan pārvaldības sistēma politiskā, ja? Un tā cilvēki dzīvot vairs nevēlās un nevar.
un tāpatās kā tie 18. Gadā, kad viņiem par īsu bija, viņi nevarēja apkamt visu to, nu tad izdevās palaid mums bišķīt vaļā, un tad varēja nodibināt vispār Latviju kā tādu. Ja? Citādāk nebūtu bijis arī Latvijas, vienkārši izmantoja to situāciju. Un tagad mums ir jāgatavojas, jābūt gataviem, lai šo X stundu, šo brīdi, kad nu bruks gan NATO, gan Eiropas Savienība, gan Amerikas Savienības valstis, lai mēs patiešām atkal būtu brīvi un neatkarīgi, jo pašlaik vairs tādas Latvijas vispārīgi nav. Mēs formāli skaitamies, jo nauda ir valsts asinis, banka ir valsts sirds, un Latvijai nav ne savas bankas, tā, ko mēs saucam pa Latvijas centrālo banku, kurim Šēvits ir priekšnieks, tā ir tikai Eiropas centrālās bankas Rothschild īpašuma filiāle, Rīgas filiāle, un vairāk nekas. Tāpēc mums nav ne savas naudas vairs, nekas. Visi okupanti, iebrucēji, visi ir kā ienāk, tā savu naudu uzliek. Kur? Tavs optimismus pazuda. Man ir tas nebija nekas optimistisks. Tas ļoti optimistisks. Es ceru, ka nākošu gadu viss tas sabruks. Un mēs varēsim sākt rīkoties tā kā normāli ar smadzenēm gudri rīkoties ir būt vajadzīgs, lai mēs savu dzīvi varētu sakārtot un normāli strādāt, nevis vergot. Es neesmu ar mieru, kad Muižnieks ņēma 10. Tiesu. Čingishans savās iekarotajās teritorijās pieprasīja 10. Tiesu. Tad tagad jau mums būtu 10% visu nodokļu. Mēs kā karaļi dzīvojam. Viņam bija mazākas vajadzības. Redzi, tad šodien tās... Nebija pensijas jāmaksā. Šodien tās vajadzības pensijas, starp citu, tu zini, kas izdomāja pensijas? Nezini? Noas Websters 1783. līdz 85. Gadam žīdu baņķieris braukāja apkārt pa Amerikas Savienotajām valstīm un piedāvāja strādniekiem, kuri labi pelnīja. Jums taču vajadzēs vecumdienās kādu naudiņu. Ko tad jūs darīsit? Jūs ielieciet mūsu bankā, es maksās jums 6% gadā, es jums maksās. Un tā, ka būsiet veci, tad tu dabūs to naudiņu atpakaļ ar visām procentiem. Tikai tagad dod man to naudiņu, lai es ar to naudiņu var šīverēt un taisīt vēl naudiņu. Un tad tu redz, tu būsi līdzdalībnieks visā šajā procesā, un tad tu varēsi vecumā mierīgi dzīvot. Tā ir tā pensijas sistēma. Un kas tur slikts? Nav slikts, līdz Bismarkam bija tālu. Tikai tie žīdiņi ar to pensijas apgrozot to naudiņu, ko paņēmuši, nopelnīt 10 reizes vairāk nekā iedev tiem pensionāriem, tur, no kā viņi bija paņēmuši. Tāpat kā šodien visi šie banksteri un gangsteri. Diemžēl. Tad redzi, ja šo lietu nelikvidēt, un tagad ir otrādi, ka 90% mums atņem nopelnīt to, Un 10% kā sunim apgraustu kaulu, apvārtīt smiltīs un vēl ar smaciņu to mums pasviež. Vai tad jums nepietiek? Pie šīs zinātnes un tehnikas progresa, pie šīs attīstības, pie cilvēku saprāta un cik darbi ir ielikts un padarīts, mums vienu dienu nedēļā būtu jāstrādā, lai apgādātu ģimeni, bērnu, sievu un visu pārjos, lai varētu priecāties par dzīvi. Paldies, Juri, par taviem optimistiskiem vēlējumiem. Ko tu jāndomā, kāds būs nākošais gads? Ar ko viņš atšķirsies no šī gada? Varbūt, ka viņš būs vienkārši šī gada turpinājums un tur nekādu lielu izmaiņu nebūs. Politiskajā ziņā es nedomāju, ka Latvijā kaut kas mainīsies. Es gan neticu tādām apokalipsēm, kā Juris pravieto mums, ka tur sabruks ASV, NATO un naudas drukāšana pārtrauksies kaut kādā veidā. Es nedomāju, ka tā notiks, bet ko var sagadīt nākošais gads? Nu, nākošais gads varētu būt, ka Krievija kļūs vēl agresīvāka. Ja? Nē, vēl viņi mums te savu... Krievija nav agresīva. Savu to, vēstnieku sūta speciālo uzdevumu. Ja? Tas nozīmē, ka viņi būs vēl agresīvāki. Viņi nav agresīvi. Ja tavai mājai apkārt būtu 200 bāzes svešu cilvēku, ko tu darītu? Es domāju, Juri, Krievija ir pietiekami spēcīga, lai pati sev aizstāvētu. Nemeties viņus aizstāvēt. Es viņus neaizstāvu. Viņi ir ļoti miermīlīga valsts un piedosim viņiem, un Jā. Viņi ir nabagi aplenkti, un tagad nu, nezi, kā viņiem Jā. Būs. Bet liksim viņus mierā. Viņi paši par sevi pastāvēs un paši sev aizstāvēs. Protams. Kas vēl, Jāni, tev bija? Nu? Es nedomāju, ka tu tādu lielu satricinājumu.
gaidā. Ne, nu, es jau saprotu, mēs jau nekādas lielas satricinājumus nevaram prognozēt un izskaitļot. Un, godīgi sakot, mēs varam pēc loģikas, pēc lietu loģikas kaut ko izskaitļot un kaut ko secināt un teikt, ka būs tā. Bet ir jau vēl arī tādi spēki, kuri tās lietas spēja pamainīt. Un tas, ka mēs kaut ko varam prognozēt, tā ir viena no iespējām, ka tā nenotiks. Ka mēs pratīsim to novērst. Ja mēs nezinām, kā būs, tad gan ir sliktāk. Es pielabošu, es nevis neprognozēju, bet es prognozēju, ka nemainīsies nekas daudz. Nu, pat bija Nacionālās apvienības kongress, ka es saprotu, viņi ļoti apmierināti paši sevi un neko nemainīs. Ja. A kas viņiem būtu jāmaina? Viņiem būtu ļoti daudz jāmaina, starp citu no viņiem tas būtu ļoti daudz. Nu, piemēram. Piemēram, viņiem būtu jāpārtrauc tā koalīcija spēle, ar ko viņi tur ar komunistiem spēlē, jā. Sauksim lietas īstais vārdos. Viņiem būtu jāsāk rūpēties par to, lai beidzot no Latvijas brauc projām. Jā. Tas, ka viņi tur kongresā pieņem kaut kādu rezolūciju, ar kuru viņi tur aicina kādu kaut ko, tas ir pliki lozumi. Viņi otrādi, viņi aicina šurpēl, jo mums trūk šo darbspēku. Nu, to viņi kalpos, teiksim tā, kopā ar saviem tur koalīcijas partneriem, tā sauktējiem, jā. Un tā kā viņi ir ļoti apmierināti, tad nekas nemainīs. Nu, viņi nav apmierināti, viņi ir laimīgi un pateicīgi, ka viņi ir paņemti tie koalīcija un var būs tajā pašā trubā, jums, kura vajag. Mums ir jāvienojas pa vienu lietu. Nezinu, vai tā ir lieta, vai es runāju īpaši pareizi literāri, bet man doma ir tāda, ka tur ir sapulcējusies tāda cilvēku izlase, kuri dzīvo citā pasaulē. Viņi tā īsti nemaz nezina, kā tie pārējie. Ārpus viņu tā mājas, žogu un saimes dzīvo. Viņi nezina, kā tas ir braukt ar sabiedrisko transportu, kā tas ir stāvēt pietura. Viņi vispār to visu nezina. Viņi nezina, kā priekš tā nopelnīt. Un viņi visus lēmumus, visus likumus, savu budžetu, visu viņi sakārto, tā it kā pasaulē būtu tikai viņi. Tikai priekš sevis. Un viņi dzīvo citā realitātē. Bet kas attiecās uz Nacionālo apvienību, tad tā ir partija savā laikā Tēvzemē, ko es pats esmu veidojis un dibinājis, un bijis trijās valdēs viņas. Ja. Bet šobrīd tā situācija, manuprāt, tas ir mans subjektīvais viedoklis, es nepretendēju ne uz kādu ne vēsturisko, ne politisko patiesību, bet man tas izskatās tā, ka tie vecie buki, tie Tēvzemieši, ar kuriem es biju kopā, kurus es pazīstu diezgan labi. Esmu bijis visādās situācijās ar viņiem kopā. Ka viņi ir pietiekami gudri, viņi tagad tos jauniešus. Jaunieši vajag saprast. Viņi ir izauguši citā valstī, citā laikā. Viņi daudz ko nemaz nav piedzīvojuši, pieredzējuši. Viņi vienkārši nesaprot, ka tas tā ir, ka tas tā var būt. Viņi dzīvo kaut kādā ilūzija pasaulē. Un vēl tas materiālais nodrošinājums, kas nāk līdz ar šīm vietām Saimā un ar iekļūšanu šajās aprindās, un tas draugu loks viss pārējais, viņš jau to visu stimulē, ka tu domā, viņi jau domā, ka viss tiešām ir labi. Leonard, vēl viena detaļa. Tāpat kā tie 90 un cik procenti Latvijas iedzīvotāji vēlamo uzskata par esošo. Jā, viņi domā, ka viss ir labi, un ja uzrodās kaut kāds Juris vai Jānis vai Leonards, kas te kaut ko murmulē, ka nav tā, kā viņi tur domā, nu tie taču vispār Latvijas ir ienaidnieki. Lielāki ienaidnieki nekā tiem, kuriem viņi iesaka braukt prom. Jo mēs jau to Latviju graujam, jo tā Latvija jau ir uzcelt. Jā. Ir tikai daži trūkumi, kas jānovērš, bet viņi jau dzīvo citā Latvijā. Jā. Mēs esam margināli, mēs esam galīgi mazatīstīti, nesaprotam, kas notiek pasaulē, tā viņi deklarē. Jā. Jā. Viņam liekas, ka viņam visi kārtība un viss saprot. Bet viņam arī ir kārtība. Viņam ir kārtība, tikai Latvija iet uz grunti, cilvēki paliek arvien mazāk. Jā. Bet viņi tajā Latvijā, kas iet uz grunti, nedzīvo. Viņi dzīvo tajā Latvijā, jā, kas plaukst. Redzi, tad tieši to Jurim no Limbažiem, viņš bija aizgājis uz to redakciju Limbaža avīzītes, un tā galvenā redaktora, jo Juris gribēja ielikt sludinājumu par to parakstu vākšanu, ko Redisons Ivars vāc par šo, nu, par tiem 155 tūkstošiem priekš referendumu, lai tautai neatņemtu tiesības izteikt savu viedokli referendumā, ja, jo tos paraksts nesavākt. Tad viņi arī skaidru un gaišu Jurim pateica,
Jūs dzīvojat citā Latvijā, mēs citā. Katram sava Latvija ir divas Latvijas. Viena priekš šīm te varas virsotnēm, otra viss tas muļķu bars, kā Kristopāns teica. Tieši tā. Nu, ar šo priecīgo un optimistisko noti mēs šo raidījumu arī beigsim. Es teikšu paldies Jānim Saulītim, Jurim Lapinskim. Raidījumu vadīja Leonards Inkins. Cik veiksmīgi, cik neveiksmīgi par to spriediet jūs, man pašam par sevi un par savām spējām ir savs viedoklis. Šoreiz es viņu neizpaudīšu, bet tā, kad es būšu pie Jura raidījumā, tad, ja viņš man šo jautājumu pajautās, es pateikšu, ko es domāju pats par sevi. Droši. Uz redzēšanos. Paldies. Visu labu.